Nu, čau, mani mīļie. Kas pa krekšķi uznāca. Un tā es jums jau no rīta frekvenču apskatā teicu, ka es mēģināšu pastāstīt, kas ar mani notika vakar un kā es to uztvēru. Nu, un Jurijs savā pēdējā stāstiņā, ko es te pirms dažām dienām ieliku Telegram kanālā, pavisam īsti, viņam kaut kāds minūtes 15. Viņš stāsta par šo laiku un saka, ka to pašu, ko iepriekš, ka šīs visas spēcīgās enerģijas, kuras mums nāk no saulītes un no citiem debesu ķermeņiem uz zemi, izceļ no mums visiem visu, kas ir sakrājies pa daudzām dzīvēm un no kā ir jātiek vaļā. Tātad visus sādņus paceļ uz augšu. Mums tādu ir katram un daudz. Un mums visiem tagad ir eksāmenu laiks, šie pēdējie mēneši līdz pārējai, un visi, kas izjūt kādus smagus stāvokļus, patiesībā jūs jau šo eksāmenu tajā brīdī arī liekat. Un ja jūsu dzīvē viss ir gludi un labi, tad vai nu jūs jau esat nolikuši eksāmenu, vai tas jums vēl ir tikai priekšā. Bet laiks iet uz priekšu, un katram no mums ir jāatbrīvo savi ierobežojumi, bloki, bailes, uztraukumi, dusmas un tā tālāk. Un mums ir jāatbrīvo viss, kas ticis uzkrāts. Jo jums tuvāko mēnešu laikā daudziem no jums parādīsies ekstrasensorās spējas. Nu, Jurija šajā stāstiņā minēja aprīlis, mājas iespējams. Un no vienas puses jūs meditējat, un jums ir atklāsmes. No otras puses, jo jūs vairāk strādājat ar sevi, jo visums pārbauda, ko jūs esat iemācījušies. Un pamet jums visādas situācijas, kas jūs joprojām var kaitināt, un tas nav tāpat vien. Tas nozīmē, ka jūs esat uz pareizā ceļa, un tas ir pārējais simptoms. Simptoms tam, ka jums sevi vēl ir jāmaina. Un no šā eksāmena var būt vairāki rezultāti. Pirmais, kad jūs nesaprotat, ka tas ir eksāmens, un attiecīgi to nenokārtojat. Jūs vienkārši dzīvojat un ļaujaties visiem kairinājumiem, uztraukumiem, dusmām un arī kārdinājumiem, kas pie jums atnāk. Jūs tam ļaujaties. Dzīvojat tātad neapzināti un reaģējat kā austere, negatīvi uz visiem kairinājumiem. Vēl vairāk dusmojaties, vēl vairāk kritizējat citus cilvēkus, vērtējat citus, vēl vairāk skumstat, vēl vairāk baidaties, vēl vairāk radiet sev negatīvas nākotnes gaidas jeb prognozes. Un šie simptomi norāda, ka jūs nevēlaties pielikt pūles un vēl neesat gatavi nolikt šo eksāmenu. Bet jums ir iespēja pāriet uz citu stāvokli, kad jūs šo eksāmenu noliekat. Bet atkal ir jāzina, kā. Un šis otrs stāvoklis notiek tad, kad jūs apzināties, ka notiek eksāmens. Un to apzinoties, jūs varat apzināti mainīt savas reakcijas un attieksmi pret tiem notikumiem, kur ir jūsu dzīvē. Bet tas nav vienkārši. Ir jābūt pamatīgam treniņam. Burtiski iedresēt savu galvu un prātu, domāt pa jaunam un reaģēt pa jaunam uz visiem notikumiem savā dzīvē. Lai kaut kādi mazi kairinājumi jūs vienkārši neaizķer un jūs neiegrimstat savos iekšējos konfliktos. Un pret visiem
un katru notikumu, kas jūsu dzīvē nāk, arī nepatīkamu, ir jātiecas ar pateicību, laipnību, iejūtību un tā tālāk. Un tā tad vakardien no rīta, kā parasti pieceļos, visi kārtībā, nekādu problēmu, vēl tur izskatu cauri, kā saka, internetu, kas ap prognozēm notiek ar vibrācijām un tā tālāk, ja? Un ap pulksten 1 dienā man pēkšņi uzsitiena, kā saka, paliek slikta duša, iet karstuma viļņi cauri, iet galva griežas, nu, noliekos gultā un vēl nodomāju pie sevis, nu tā, kaut kas notiks. Lai kaut kas notiktu, lai kas arī nenotiktu, es uzreiz saku paldies visiem. Un tad, kad man cauri sāka iet enerģijas, vibrācijas, burtiski, nu to var salīdzināt ar augstspriegumu, man likās, ka es burtiski kratos kopā ar visu gultu. Un es sapratu, tas ir gan eksāmens, lai es saprastu, kā reaģēt, jo šit tik sliktām pašsajūtām, kuras man nav bijušas daudzus gadus. Vasarā bija kaut kas līdzīgs, bet tas bija daudz, daudz mierīgāk, kad man arī tīrīja. Nu, un es vienkārši sapratu, ka nu, tas viss ir kopā, ja? Ka tās enerģijas, kas man iet cauri, vienkārši eņģelīši, visi labie gariņi, kas tur ir apkārt, es nezinu, gaismas spēki. Un pie tam vēl pēc brītiņa es sapratu, ka tas viss notiek ne tikai enerģētiskā līmenī, bet arī fiziskā līmenī. Un no visiem vecajiem sādņiem, no visa vienkārši tiku atbrīvota. Un tad es sapratu, ka es uz dažām sekundēm it kā saprotu, kas notiek, nāku pie samaņas, tā teikt, ja? Un pēc tam atkal ieslīgstu pilnīgi tādā dziļā miegā, tas ir pilnīgā nemaņā. Es nezinu, vai mani tur ieveda kaut kādā šādā stāvoklī vai kā, bet to es apzinājos, ka tajā brīdī es atkal aizmiegu, neko nesaprotu, kas ar mani notiek, un tad atkal ir tāds mirklis, kad es mēģinu pamosties. Nu, tā man reizēm ir no rītiem bijis, bet tas nav bijis šādos apstākļos. Nu, tādos brīžos, tajos brītiņos mazajos, kad es apzinājos, ka ar mani kaut kas tiek darīts, es ar savu prānisko elpošanu centos palīdzēt organismam izlīdzināt enerģijas un nepārtraukti visiem eņģelīšiem teicu paldies, paldies, paldies. Tad, kad man ļāva bišķi vairāk pamosties, man bija tāda sajūta, ka man uz pleca vienkārši ir uzlikta roka un ka es mēģināju vienā brīdī bišķi ātrāk piecelties gultā sēdus, man vienkārši tā lēni atspieda atpakaļ mani gultā. Nu, tad, kad man ļāva atvērt acis, pulkstens bija jau 5 pēcpusdienā. Tātad man viss šis process bija ilgis apmēram 4 stundas. Nu, tādā kolosālā vibrācijā. Es saku, man bija sajūta, ka es ar visu gultu kratos, ja, ka tas nav tikai man iet cauri. Nu, un tad, kad es ap 5, tā teikt, varēju piecelties gultā sēdus, aiztaustīties līdz sisteņu mājiņai, nu, tad es sapratu, ka šis process notiek ne tikai enerģētiskā, bet arī fiziskā līmenī. Burtiski man arī no fiziskā ķermeņa dzina laukā visādus sārņus. Nu, vājums joprojām man bija, joprojām galva griežas, likos tālāk gulēt, un tad sākās otrā daļa, kas beidzās ap 8 vakarā. Nu, un par šo otro daļu man bija sajūta, ka man ik pa gabaliņam, liek virsū kaut kādus A3 izmēra blokus, ne pārāk smagus, bet tomēr tādus, ka es
pat fiziskā līmenī man likās, ka es šos blokus sajūtu. Vispirms tas bija kaut kur vēdera rajons, ja pirmo 3 čakru zona. Vēlāk tas bloks tika pārvietots tas vai tāds pats uz krūšu daļu, tad uz kāju daļu. Nu, un arī ar galvu kaut kas interesants tika darīts. Reizēm likās, ka ir stīpiņa, reizēm likās, ka tur skraida kaut kāda enerģija, nu, pa tādu kā stīpiņu, kas savieno deniņus un iet pāri pa piedi. Nu, tajā brīdī es saprotu, ka kaut kas tiek mēģināts darīt ar 6. čakru, ja, jeb 3. aci. Nu, un otrā daļā jau es biju vairāk vai mazāk, tā teikt, pie apziņas, ja, lai gan man ļāva arī pačučēt, bet jau mierīgi pačučēt, bez tādas smagas iegrimšanas kaut kādos tādos dziļos stāvokļos. Nu, un pēc tam 8. vakarā es sapratu, ka sākas vēl viena daļa, kas beidzās 12. naktī. Tātad šī vēl bija 3. daļa, bet tā jau bija vairāk saistīta ar tādu kā manis piepildīšanu ar kaut kādām ļoti, ļoti patīkamām enerģijām. Bet arī bija sajūta, ka man ir, nu, kaut kādas rokas uz pleciem un vienkārši man lēni, lēni siltu, ļoti patīkamu, mīkstu enerģiju ievadīja. Nu, un tad, kad 12. naktī es jau pavisam pamodos, ja, nu, tad jau es sapratu, ka es būšu dzīvotāja un viss būs kārtībā. Nu, tā, draugi mīļie. Nu, un vakarā pamostoties, es pēkšņi atcerējos, bet tas bija tiešām jau kaut kur ap 12, kad jau man bija skaidra galva, ka ir 2. novembris, kad no rīta bija tukšs mēnesis. Un es sapratu, ka šādas attīrīšanas procedūras un arī atslodzes procedūras ir ļoti veiksmīgi veikt vecā mēnesī. Un es atkal pateicos saviem eņģelīšiem, ka viņi ir savienojuši šo, nu, teiksim, zvaigžņu stāvokli, jeb mēnesi stāvokli ar to, ko viņi ar mani darīja. Nu, un šī tā saucamā atslodzes skūre, nu, man sanāca laikam ilgākā mana mūža laikā, jo tā sākās, nu, pie 1. novembra vakara pusē, kad es beidzu vakariņas 1. novembrī, visu 2. novembri, protams, neko neēdu pie šādām reakcijām un novirzēm, un tad, kad es šorīt pamodos, tad jāsaka godīgi, līdz pusdienas laikam, līdz kaut kādiem 11, 12, man pat īsti negribējās ēst. Ja, tas bija ļoti pārsteidzoši. Nu, un es tā parēķināju, ka tur pat kaut kur gandrīz 40 stundas ir sanākušas, kuru laikā es iztiku tikai ar ūdeni. Neko vairāk. Un šorīt pamostoties, kas par enerģiju! Man likās, ka es esmu tik viegla kā pūciņa. Nu, un tad bija vēl viens interesanta atklāsme, ka es pirms pāris dienām tiešām sev apskatījos vibrācijas ar svārstiņu, ja, un apskatījos šorīt, nu tas bija neticami milzīgs lēciens uz priekšu. Tā kā cilvēkus vienu ar otru salīdzināt nevar, tad es neteikšu, cik ir vienam, cik ir otram, bet man tas, kas bija pirms pāris dienām, ar to, kas man bija šorīt, nu tas bija milzu lēciens uz priekšu. Daudziem šādas vibrācijas neizdodas sasniegt arī, piedodiet, 10 gadu laikā. Tik, cik man viņš šīs pa vakardienu palēca uz priekšu. Nu, tādēļ, mīļie, tā kā šādi eksāmeni notiek, tie, kas dzīvo apzināti, tie saprot, ka viņi atrodas eksāmenā un attiecīgi māk uzvesties. Nu, tie, kas dzīvo neapzināti, tie, kas nav nākuši ne uz vienu semināru vai ne uz vienu
kursu ne pie manis, ne pie kāda cita mācīties, nu, tiem ir smagi. Tiem visticamāk, es negribu būt ļauns padeģis, bet tiem būs nokārtot šo eksāmenu, lai tiktu uz šo kvantu pārejas jauno māju vietu zemi. Nu, būs ļoti, ļoti, ļoti jācenšas un vēl ilgu laiku. Un tie, kas neko nav darījuši, nu, tie arī diez vai šajā papildus laikā, kas tiek dots, pārējais laiks 50, 60 gadi, nu, ja viņi līdz šim brīdim neko nav darījuši, nu, tad viņi diez vai arī gribēs daudz ko darīt. Un viņiem vibrācijas būs par lielu, lai viņas patiešām, nu, tā ļoti, ļoti veiksmīgi apgūtu kaut ko jaunu. Šajos 50, 60 gados tie tiks parauti uz augšu tie, kuri jau ir strādājuši, bet viņiem vēl kaut kas līdz galam nav sanācis. Nu, tā, draugi mīļie, tāda mana pasaciņa, kā man gāja pa vakardienu. Katrā ziņā pieredze ļoti interesanta. Un kā vienmēr, smaids sejā un gaišas domas, viss notiek. Tā.